Tā ir tautas sirdsapziņa, un tai mūžam tādai būt. Būt vējiņi, dzen laiviņi, būt vējiņi, būt. Riesklons vai pļavas ciņi, vai nu vagars, vai nu jods, un tik vien tā būt vējiņi, cik tu Jāņu naktī zods. Esi mierīgs, dzīvo rāmi, kam ir kauli sausi kalst. Dieviņš aizdos savu prāmi nokļūt tur, kur veļu valsts. Būt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen mani kapsētā. Muižas svilst kā darvas ķīpas, platā mugurā kā galds piektais gads velk savas strīpas, apkārt sarkans vidu balts. Pārāk cietāda viņiem, tad lai palīdz miets un plī, nav nekāda pūtvējiņa, ir božē cerēja hraņī. Pūtvējiņa dzen laiviņu aizdzen mani katorga. Durkli zemē, plecā somu pūtvējiņa spārnu splēt, pietiek pelēt, jāsāk domāt, pietiek kaut un jāiet sēt. Paliek gaisā sapņi zili, ej, kur tālums gaida zils laiks, un svešā Pēterpilī sākas tava Pēterpils. Būt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen revolūcijā. Sarkanais, nāc stājies strīpate, kur sarkans apklāts galds, kas uz plecim tev par strīpam, apkārt sarkans vidu balts, turi muti. Stāvi klusu, lai tur muti tavais mūš, zinām senus, kuru pusi tavi pūtvējiņi pūš. Pūtvējiņi, dzen laiviņu, vai nu tur, vai Vorkutā. Atkal liktens bangas uzsit, atkal viņam ņirdzīgs spīts, vienam stobrs uz vakarpusi, otram ņemts uz grauda rīts. Pūtvējiņi vienāds šķietas tiem, kas abās pusēs limst, divas laivas stāv uz vietas, un pat arī varbūt grimst. Pūtvējiņi, dzen laiviņu, Borovska un Volhova. Pūtvējiņi, skani saldi, kaut tavs mūšs pēc nāves salds, neviens skangals tā nav skaldīts, neviens pīslis tā nav malts. Pūtvējiņi, cik ir dūšas, ne tik viegli masti lūst, būt vējiņi, kamēr pūšās, kamēr būras ir, kur pūst. Būt vējiņi, dzen laiviņu, aizdzen tautu mūžībā. Tā ir tautas sirdsapziņa, un tai mūžam tādai būt. Būt vējiņi, dzen laiviņu, būt vējiņi, būt.